Vārds māmiņa tik balts kā ābeļzieds, tik ļoti skaists un mīļš un priecīgs. Šis vārds, ar kuru sirdī ienāk miers. Tev blakus, māmiņ, katrs grūtums niecīgs. Man tevi dāvināja debes tēvs, nu viņš caur tevi mani mīļo. Ir tavā mīlestībā viņa sirds, tā nenorims, tā nemainīga dzīvo. Mīļo māmiņ, es gribu Dievam pateikties par tevi, jo tu esi ļoti dārga, Dieva dāvana. Es priecājos, ka tieši par tevi ir rakstīts Bībelē šie vārdi. Spēks un skaistums ir viņas ietērps. Viņa pati smaidīdama bez rūpēm raugās augstošai dienai pretī. Viņa var vaļā savu muti ar gudrību, un mīlīga pamācība ir uz viņas mēles. Viņa novēro, kā klājas viņas namam, un neēd savu maizi slinkumā. Viņas dēli pieceļas viņas priekšā, un daudzina viņu laimīgu esam. Paldies tev, māmiņ, ka tavas dzīves paraugs dara arvien stiprāku manu ticību, jo tu visur esi paraugs labos darbos, un, kam stipra ticība, tam tu dod mieru, tiešām mieru, jo viņš paļaujas uz tevi. Paldies, māmiņ, ka māci man godāt Dieva vārdu, jo tu tos atgādini saviem bērniem un runā, tos sēžot savā namā un pa ceļu ejot, guļoties un ceļoties. Paldies, māmiņ, ka tev rūp mans dzīves ceļš, un tāpēc tu māci savam bērnam viņa ceļu, no tā viņš neatstājas arī tad, kad viņš jau vecs kļuvis. Paldies tev, ka tu skaidri zini un tici tam, ko tev apsolījis debes tēvs. Jo, lai arī kādi būtu laiki un grūtumi, Dievs ir devis šo apsolījumu. Vai var atņemt laupījumu stiprajam, ja vai no viņa var aizbēgt tā gūstekņi? Tomēr, tā saka tas kungs, arī paši stiprākā gūstekņus viņam var atņemt, un savu laupījumu viņš var atkal zaudēt. Es pats cīnīšos ar taviem pretiniekiem, un es pats izglābšu tavus bērnus. Mīļo māmiņ, ka man trūks gudrības, paldies, ka tu nekad neliedz man padomu. Vēl vairāk, tu vadi mani pie tā avota, kur gudrību var vienmēr smelt. Bet, ja kādam no jums trūks gudrības, tas lai to lūdzu no Dieva, kas visiem dod devīgi un nepārmestams, un viņam taps dots. Paldies, māmiņ, ka tu vēli man pašu labāko un māci paļauties uz Dievu. Paļaujies uz to kungu no visas sirds un nepaļaujies uz sava prāta gudrību, bet domā uz to kungu visos savos ceļos, tad viņš darīs līdzenas tavas tekas. Paldies tev, māmiņ, ka tu esi māte, kas lolo savus bērnus. Paldies tev, ka tu māci pašu galveno dzīves likumu, mīlestības likumu. Tev būs Dievs savu kungu mīlēt no visas savas sirds, ar visu savu dvēseli, ar visu savu prātu, ar visu savu spēku un savu tuvāko kā sevi pašu. Paldies debesu tēvam par mīlestības apņemtu dzīvi caur māmiņas rūpēm, gādību, maigumu un sirsnību. Mīlestība ir lēnprātīga un laipna. Tā nemeklē savu labumu, tā nepiemin ļaunu. Tā mīl, tā cer, tā tic. Mīlestība nekad nebeidzas. Šai māmiņdienas svētku rītā, kā saules stars par zemi noliecies, no manas sirds uz tavu māmiņu sirdi, zied tava bērna sirsnīgais. Paldies!